Un Rodrigo, kā tagad atceros, ļoti kolorīta personība bija. Un viņš izgāja laukumā, viņam bija liekais svars, nu, kā minimums 8 kg. Manuprāt, toreiz es kaut kā atceros to skaitli. Un, nu, varēja redzēt, ka viņš nav spēlējis nopietnā līmenī. Bet viņš uzgāja laukumā un pirmo lecienu no standarta situācijas guva vārds ar galvu. Un es atceros, ka viņš no nākamās 5 spēles viņu to nabaga Rodrigo mocīja un lika uz laukumu. Un viņš varēja redzēt, ka ne viņam gribās, ne viņš var. Bet nu tad viņš sāka zakt riteņus un zeķis, un tad viņa aizsūtīja mājas.